Finansiāla svētība. Finansiāla svētība. No to, ko tu dzirdēsi šodien, Dievs, palīdz mums atvērties, saprast, pieņemt, piedzīvot tavu vārdu, rēmu piedzīvot, ka tu mūs var svētīt pilnā mērā un ka paliek pāri labiem darbiem. Tātad, finansiāla svētība. Tas, ko tu dzirdēsi šodien, tas ir unikāli. Un tas, ko es runāšu un mācīšu, tas nav logos, ko es izlasīju Bībelē, lai kaut ko pasniegtu draudzei. Tas ir tas, ko es personīgi piedzīvoju. Ko personīgi Dievs man ir atklājis, ko es pats es saprotu, ko es runāju, un es uz 100% ticu tam, ko es runāju no Dieva vārda. Es ticu Dieva vārdam ne tikai ar prātu, bet arī ar sirdi. Un vairāk kārtīgi es visā tajā jau pārliecinājies. Nauda. Kas ir nauda? Nauda ir ekvivalents tavam izlietotajam laikam un darbam. Spēkam, jeb enerģijai. Un mēs te mierīgi varam fizikas likumos, ar fizikas likumiem to pierādīt. Tātad ekvivalents tavam laikam un enerģijai, ko tu esi lietojis. Mēs visi kaut ko darām. Darām. Un ja mēs kaut ko darām konkrētā virzienā, par ko mums maksā naudu, tad mans laiks ir nauda. Tad mans spēks ir nauda. Faktiski, nauda izsaka, tas esmu es. Ir kristieši, kas saka, ka nauda nav svarīga un tā tālāk, un tomēr. Es Bībelē neredzu to, ka nauda nav svarīga. Un arī ikdienā es nekādīgi nevaru ieraudzīt to, ka nauda nebūtu svarīga. Nauda ir svarīga. Nauda, tāda ir šī te pasaules sistēma, ka nauda izsaka tavu dzīvi, tavas pūles, ko tu esi devis cilvēkiem, ko tu esi devis sabiedrībai, ko tu esi ieguldījies, cik daudz laika. Un tas mērās naudā. Citu par to es saņēmis arī naudu. Tātad tavs laiks un tavs pūles. Salamans mācītājs 10.19. ir rakstīts. Par naudu visu var iegūt. Krievu tulkojumā ir za vse atvečājas cerebro. Par visu atbild nauda. Par visu atbild sudraps. Un lai cik mēs te garīgi gribam būt, lai cik mēs gribam attaisnot sevi, kāpēc man nav naudas, un kāpēc man nekad nebūs naudas, lai kā mēs to vēlamies, es nesaku, ka visi tā. Un tomēr kristiešiem tā tendence ir, nauda ir ļauna, nauda ir slikti. Tad tomēr bez naudas tu nevar dzīvot. Var? Kurš no jums var bez naudas iet veikalā un saņemt produktus? Kurš bez naudas var apģērbties? Es varu aiziet uz Humpaliem. Nu, uz labdarību. Es varam izkasties, parakāties. Nu, lūk, tiešām tik daudz to arī vari. Bez naudas, lūk, tieši to arī var. Parakāties, miskasties, un jebkurā gadījumā rakāšanās miskastē un cena, ko tu par to maksā, un slimības, ko tu nopelni, tas viss jebkurā gadījumā izsakās naudā. Tu mierīgi tajā pašā laikā var iet godīgi strādāt un saņemt naudu un iet veikalā iepirkties nevis miskastē. Bezmaksas tajā ēstuvē. Ar citu pārpalikumiem, kur kāds piespļāvis tur, zini. Ar finansiālu svētību, tāda ir tēma. Un to, ko es to gribu pateikt, pirmkārt, nauda ir svarīga. Bez naudas nekas nav iespējams, jo par visu atbild nauda. Visiem divu projektiem, divu plāniem, ko draudz realizē, visur ir vajadzīga nauda. Tu sēdi ļoti ērtā telpā šodien pareizi. Es vienkārši atnācu uz divkopumu, man par to nekāda ieejas biļeta man nav. Ja es gribu, es varu brīvprātīgi ziedot, es varu neziedot. Atnāku telpā, šodien tepat silts pat ir. Pat silts, vismaz man ir normāli, es nezinu kā tev.
vispār man ir silti, tev ir mīksts, lūk, mīksti krēsli, tev ir moderna mūzika, tev ved Dievu klābūtnē. Bez maksas saņēmā, bez maksas dodiet, tas neko nemaksā, draugs. Bez naudas tu šeit nesēdāt. Bez naudas šeit nebūs šeit īstie krēsli, un bez naudas nebūs šī aparatūra, nekas šeit nebūtu. Par slavētāju dziedātāju apmācība nav par brīvu. Tas viss maksā naudu. Pilnīgi viss, saki, viss maksā naudu. Amen. Un nauda ir svarīga, bez naudas nekas reāli nav iespējams. Un nekāda atmoda bez naudas nav iespējama. Nekāda draudze uzcelt bez naudas nav iespējams. Ģimene uzturēt bez naudas nav iespējams. Jums ir galvas bez naudas nav iespējams. Elektrība tev. Elektrība bez naudas tu nav iespējama. Piekrīt? Nu, ir iespējams. Varas dzīvot jūras krastā teltī, kas arī maksā naudu. Un, kad tev policists atnāks, tik un tā tev būs jāmaksās sots no naudas, kuras tev nav. Tev liks cietumā un prasīs maksāt. Piespiedīs strādāt, piemēram. Finansiāla svētība. Par visu atbild nauda. Un tieši Dievs ir tas, kas sponsorē savus plānus. Un par to arī būs tēma. Finansiāla svētība. Kādā gadījumā kristieti, Dievu bērnu, Dievs var reāli finansiāli svētīt. Un šeit nebūs tā vienkārši par desmito tiesu, par brīvprātīgiem ziedojumiem. Te būs kaut kas vairāk šodien. Te būs tas, kādā veidā Dievs pārdebiski var finansiāli svētīt. Un kādā veidā viņš grib pārdebiski svētīt tavu naudu, tavas finanses. Tagad tev ir bagātīga žēlstība finansiāli un pārpaliek labiem darbiem. Ir trīs labklājības avoti. Trīs avoti, kas kādā veidā tu tiec apgādāts ar naudu. Pirmais ir velns, otrais ir cilvēks un trešais ir Dievs. Tā trīs avoti – velns, cilvēks, Dievs. Kā to saprast? Lūk, rakstvieta no Bībeles. Mateja evaņģēlijas no evaņģēlijiem, 4. Nodaļa, 9. Pāns. Velns piedāvā Jēzum Kristum. Viņš parāda visu pasaules bagātība, visu pasaules godība. Viņš atklā viņam un saka, ja tu man pielūksi, es tev to visu gribu dot. Un Jēzus šeit neiebilst to, ka tas nepieder velnam. Viņš nesaka, velns, tas tev nepieder. Jēzus atbild, ka būs Dievu vien pielūkt, viņam vien kalpot. Jēzus piekrīt, ka velnam pieder finansiāla vara. Ka vēlnām pieder nauda un ka vēlns valda pār pasauli ar banku sistēmu, ar finansēm. Ne tikai tas ir globāla banku sistēma, bet caur finansēm, caur naudu, caur lielu naudu, caur kreditēšanu, caur parādos iedzīšanu, valstis veselas. Tas ir paradoks, bet viss pasaules valsts, ieskaitot Ameriku, kas ir numur viens, viss ir parādā. Jautājums, kam? Kam? Man tā gribas teikt, velnam. Man tā gribas teikt, velnam parādā. Kāpēc ir bezdievīgi cilvēki, kuri ir pasakaini bagāti? Tas, ka velnam ir vajadzīgi savi cilvēki, ar kuru palīdzību viņš savu valstību šeit virs zemes nodibina. Tātad, latviešu tautas pasakās, un ne tikai latviešu pasakās, ir stāsts par to, kā velnam var pārdot vēseli un apmaiņā saņemt naudu. Pareizi? Kļūt bagās, veiksmē. Tur pasaka par vērdiņu un tamlīdzīgi dažādas apmaiņā. Tāda Sātāns var finansiāli svētīt. Bet paņems tavu vēseli, diemžēl. Un tavu naudu, tu esi tikai instruments Sātāna rokās, kurš konkrēti svētī tev finansiāli, bet tev negarantē neko citu, ne mūžīgo dzīvību negarantē, ne laimi ģimenē, nekādas cits lietas. Viņš to negarantē tev un pat nedod to. Bet nauda tev būs. Katrā pasakā, katrā pasaka filmā,
Tur augstās sirds vai kādas tam līdzīgas. Kāda kļūšajā cilvēka, kas ir pārdevuši sātrām dvēseli par naudu, par ietekmi, par varu. Vienmēr viņi tiek atvēl kā ledus karalienes, kā tādi salti, augsti cilvēki, kam nerūp, kas nemīl un nespēja mīlēt, ne pieņemt mīlestību, ne mīlēt. Pareizi? Tad vēlns reāli var darīt cilvēku pasakaini bagātu. Rokas, vaigznes, dažās un tā tālākas propagandē vēlnu dažādas sātnes kultūras. Sātans finansē savus projektus kādā veidā? Caur saviem cilvēkiem. Jo vēlns ir kas? Gars. Un Dievs? Arī gars. Vēlns cīnās par cilvēku dvēselēm un sātans un Dievs cīnās par cilvēku dvēselēm. Dievs mīlestībā. Bet sātans ar mērķi zakt, nokaut, nomaļot, tad pazudināt. Jēzus, lai glābt, lai pacelt, lai piešķirt mūžīgo dzīvību, vēlns tieši otrādi, lai pazudināt. Pastāvīgā cīņa notiek šeit uz zemes. Un tur visur ir iesaistīta nauda. Saki, nauda. Saki, dolāri. Eiro. Vispār arī lati kādreiz bija. Arī lati tur bija iesaistīti. Zelts sudrabs. Psalms 112. Trešais pants. Turība un bagātība būs viņa namā. No pirmā panta sakojuši, ka svētīgs tas cilvēks, kas bijis to kungu. Viņa dzimums būs varens virs zemes, tas būs svētīgs kā taisno cilts. Turība un bagātība būs viņa namā. Dieva griba ir, lai katra Dieva cilvēka namā un dzīvē ir turība un bagātība. Es uzreiz piemetināšu, kad nav Dieva plāns katru cilvēku, kristieti, Dieva cilvēku, Dieva bērnu, darīt par miljonāru. Nav tāds plāns, bet katrā ziņā noteikts cilvēks, viņš grib darīt par miljonāriem, bet pārējos tāds, kam viss ir pietiekami. Bez parādiem pietiekami visām tavām lietām, viss ir pietiekami un paliek vēl pāri labiem darbiem. Tāda ir Dieva griba, finansiāla svētība katram cilvēkam. 5. Mozes 6, no 10. panta. Kad tas kungs tavs dievs tev ievedīs tajā zemē, ko viņš ar zvērus ir apsolījis tev dot, runiet par Izraeli, kurš tika ievēs apsolītajā zemē, kur piens un medz tek. Šodien tas viss ir piepildies ar Jēzu Kristu. Zemē, kur piens un medz tek. Vecajā darība tas reāli piepildījās, izraelieši ievedot pasakainā zemē, kur ir piens un medz teikt. Ok, tātad, ar zvērstu apsolījis tēviem, Abrahamam, Īzakam un Jēkabam, lai tev dotu ar lielām un labām pilsētām, ko jūs neesat cēluši, lai tev dotu arī namus, kas pilni ar visādiem labumiem, ko tu neesi sakrājis, un klintīs izcirstām ūdens tvertnēm, ko tu pats neesi izcirts. Vīna dārzas un olīvu koku dārzas, ko tu neesi dēstījis. Un kad tu ēdīsi, tad un būs arī paēdis. Šeit ir trīs lietas, ko Dievs grib dot katram savam bērnam. Un tas ir atklāts jau Abrahāma pēctečiem. Mēs visi esam Abrahāma caur Jēzu Kristu, Abrahāma ticības pēcteči. Visi Abrahāma apsolījumi attiecas uz mums. Cik tas attiecas uz mani? Pasaki savam kaimiņam, Dieva apsolījumi attiecas uz tevi. Un šeit trīs lietas šajā rakstvietā. Ko Dievs apsola tiem, kas ieiet apsolītajā zemē? Pirmais – zeme. Tu zini to, ka zemi sadalīs starp cilvēkiem? Lasi veco derību katram izraelietim, kurš ticībā iegāja, ar saku no jūru iegāja, apsolītajā zemē, katram pienācās sadalījās zemi, nu līdzīgi tā kā, kad Latvija atgūva neatkarību, katrs dabūja sertifikātus. Visi dzērēja tos, nodzēra tūlīt, un tie, kas bija gudri, tie pārvaldīja viņu zemi. Nu, arī tagad to viņi dara. Tad, nu, nebija gluži tā kā vecā derībā,
Izraēlam, bet Izraēla konkrēti katram piešķīra savu zemi. Katrai cildīja savu zemi un katram cilvēkam savu zemi. Un tas bija neaizskarami. Arī tad, ja tu nonāci parādos un pārdevi savu zemi, tas bija tikai uz noteiktu laiku. Pēc noteiktu laika šim te pirsējam bija jāatgriež šī zeme. Tas ir mūžīgs īpašums katram cilvēkam. Tad Dieva griba ir, lai katram kristietim, katram Dieva bērnam ir zeme sava. Sava zeme. Tālāk, tāda zeme, ko viņš ar zvērus apsolījis ir. Un arī namus, kas pilni ar visādiem labumiem. Māja. Dievs grib un ir apsolījis savā vārdā, ka viņš grib katram Dieva bērnam savu māju. Nu, māja ir uz zemes pareizi. Vai tu zemi un māju arī. Ja kas ir lasījis un skatījies filmu par McDonald's dibinātājiem, tad ko izdarīja šis te veiklais līderis? Reiz, kroks, krokodilis. Ko viņš izdarīja? Viņš nopirka zemi uz kā bija McDonald's. Un tādā veidā savāca savu visu. Ja tev ir zeme, tad tie, kas, kam ir mājas uz zemes, bez tevs vairs neko nevar darīt. Zeme, māja. Un trešais, vīna dārzes un olīvu kokus. Mēs vasarā bijām Itālijā. Tu domā, tas mazs vīna dārziņš. Tad uz 100 kilometrus mēs braucām jau uz ābaka lejas pusi. 150 km pa šosei tu brauc un nepārtraukti, bez pārtraukuma. Gar ceļu mēs skatāmies olīvu koku dārzes. Viens liels, viss tā Itālija, tas gals ir viens liels olīvu koku dārzes. Otrā pusē, piemēram, vienā pusē vīnogas, otrā pusē ceļam olīvas. Viens liels dārzs. Bet tas nav viens liels, tur viens pie otras dažādi īpašnieki. Kas tas ir? Vai viens cilvēks var apstrādāt kaut kādu vienu tādu dārzu? Katram Dievs grib dot savu biznesu. Nu, tā aplaudiet tam kungam. Tātad trīs labas lietas, ko Dievs ir apsolījis savu vārdā katram savam bērnam. Zeme, māja, biznes. Saki, zeme, māja, biznes. Pasaka trīs cilvēkiem. Mans tētiņš, ne, tavs tētiņš, ne, mūsu tētiņš debesīs grib tev dot savu zemi, savu māju un savu biznesu. Huhu, halleluja! Nu, redzi, ka labi. Nu, redzi, ka labi. Cik labas tēmas jums. Dieva griba nav, kā komunistiskajā režīmā, vēl pavisam nesen, nav tik daudz gadu pagājuši, nemaz, tu strādā valsts iestādē kādā, un tev piešķir, tu gaidi rindā vēl, kaut kas SCO vai PMK, un sazini, kas vēl tur, tev piešķir dzīvokli. Tev kaut kādas kartiņas vēl iedod, tu pat paēst vari. Tev piešķir dzīvokli zemi nekādā gadījumā. Tātad gādā tu strādā, bet par tevi tur gādā, lai tu būtu paēdzis, ka tev būtu dzīvoklis, bet pati to nekā nav. Tu esi atkarīgs tikai no šo te kungu žēlstības. Tā nav Dieva griba. Dieva griba, ka tev pašam ir savas zemes, pašam ir savu māju un pašam savas biznesa. Avots. Avots, no kurienes tu kaut ko dod sabiedrībai. Kaut ko tādu, kas ir tava dāvana, kas tev pašam arī patīk. Tu to dod, cilvēku to vērtē un maksā tev par to naudu. Tas ir biznes. Pats. Biznes sākās ar pašu nodarbinātu cilvēku. Un es, kas strādā uz kādām struktūrām, bet kurš ir pašu nodarbināts, neatkarīgs. Protams, ka mūsu sistēmā nu, neobligāti vienmēr ideālais variants tev būs tiešām tā savs biznes. Varbūt, ka tev pat izdevīgāk ir kādā struktūrā būt. Nav visas situācijas vienādas, un tomēr Dieva griba ir atklāta. Tālāk. Salamana pamācības 10:22. Tā kunga svētība dara cilvēku bagātu bez sevišķām paša pūlē. Kas dara bagātu? Kāda ir tēma vispār šodien? Finansiāla svētība. Es nerunāšu par to, ka vienkārši vēlms kādu cilvēku ir īpaši svētīs,
lai savus plānus izvestu. Šis cilvēks, protams, ka būs līderis, ja kurā gadījumā tās, kas domā ar galvu, kaut ko strādā, bet nu, viņš no tā nedod Dievam, un tas nav Dieva plānos, tas ir sātana plāna izvešanai. Otrs veids, ja cilvēks pats lieto Dieva principus, Bībeles principus, un viņam nāk naudiņa. Un tomēr viņš Dieva valstībā no tā neko neiegulda. Priekš sevis. Un trešais ir, kad ir Dieva svētība. Kas ir Dieva svētība? Nepelnīta svētība. Žēlastība. Tā kunga svētība dara cilvēku bagātu bez sevišķām pašu pūlēm. Tad var būt dažādi vairāk cilvēki. Visi dara vienu to pašu darbu. Visiem, nu, apmēram vienādi nosacījumi, vienādi apstākļi, vienādi līdzīgi cilvēki ar spējām, protams, par to, ka var būt nauda bez kaut kādām spējām, var aizmirst vispār. Tas nenozīmē, ka tā svētība dara to bagātā no zila gaisa. Tu strādā, tu domā. Un dara vienādu darbu, vienādas ieguldījumus, bet vienam ir daudz, otram mazāk. Kur ir atšķirība? Viens ir finansiāli svētīts. Pat kristiešu draudzē. Viens var strādāt dienu un nakti, trīs darbvietās. A viens pastrādā divas stundas dienā un ap divi draudzē, ap divi tētiņam. Abiem viens mācītājs un visi grupās tur. Bet tas strādā vairāk, tas mazāk. Un tas, kas mazāk, tam naudas pietiek. A tas strādā trīs maiņās. Un nepietiek. Un mazāk arī pelna. Zini, kāpēc? Tam vienam ir īpaša. Neatkarīgi no tā, ka aptīst Dievam, vienam ir īpaša finansiāla svētība. Īpaša svētība. Žēlastība. Otrā korintiešiem 8:9. Jo jūs zināt mūsu kunga Jēzus Kristus žēlastību, ka viņš bagāts būdams ir tāpēc nabaks jūsu dēļ. Lai viņa nabadzība kļūtu jums par bagātību. Kas ir žēlstība? Nepelnīts kaut kas priekš tevis. Nepelnīts, ko Dievs nepelnīt tev dod. Ne pēc tā, ko tu esi darījis ar darbiem, labu vai sliktu. Ne pēc tā, bet pēc savas žēlstības. Nepelnīta glābšana. Cilvēks nāk pie Kristus, es esmu grēku, es pieņemu man grēcinieku, izmaini manu dzīvi, un viņš piedod tev. Un tā ir nepelnīta žēlstība. Nepelnīta svētība tā ir. Mēs neviens nesam pelnījuši Dievu klābūtni. Un tā ir žēlstība, un tā ir mīlestība. Dziedināšana. Tu var būt dievkalpojumā, tu puh! Dievs, tu pieskarās, svētais gars, un tu esi vesels. No tie brīnumai un dziedināšana. Nepelnīti, nepelnīti. Tā ir žēlstība. Un tieši tāpat, kā Dievs glābi un dziedina, tieši tāpat Dievs arī dod finansiālu svētību. Jo viņš bagāts būdams, Kristus, pie krusta tika aplaupīts. Viņa drānas tika sadalītas, lai viņa nabadzība kļūtu jums par bagātību. Pie krusta notika trīs lietas. Glābšana, dziedināšana un finansiāla labklājība. Žēlstība. Tā ir žēlstība no Dieva. Var vienādi strādāt cilvēki. Un viens ir vairāk svētīs, kāpēc tā ir īpaša Dieva žēlstība. Svētība. Galatiešiem 3:13. Kristus mūs ir atpircis no bauslības lāsta. Pats mūsu labāk kļūdams par lāstu. Lai Abrahāma svētība nāktu par pagāniem Kristu Jēzu. Abrahāma svētība, mēs zinām, ka patriarhi Abrahāms, Īzaks, Jēkabs bija bagāti. Viņi bija svētīti no Dieva. Kāpēc? Kāpēc Abrahāms bija bagāts? Tāpēc, ka Dievs tur Abrahāma savus plānus izveda. Dievs tur Abrahāma uzcēla šodienas draudzi un savu valsti šeit ir uz zemes. Viss, kas ir labs, nāk no Dieva šeit ir uz zemes. Pateicoties bagātajam Abrahāmam, pasaka amen. Bez naudas viņš to nespētu un nevarētu. Bez naudas viņam nevarētu būt šie vergi, viss, kas viņam tur piederēja, un tā tālāk neēzīt, ne lopin, zelts. Mēs ļoti labi zinām arī, ka Abrahāms daļa no visu Dievu Dievam, ko Dievs deva viņam, viņš deva daļa Dievam, bet pie tā mēs vēl pieskarsimies. Ar Kristu supuri tu jau iešpusē. Esi, tu esi glābs, tu esi dziedināts un bagāts. Saki, es esmu glābs, dziedināts un bagāts. Un tieši tāpat, kā pieņemot Kristu, mēs iekšēji esam atzinuši no augšienas, taču pie mūsu miesas, pie mūsu domāšanas, jo projām ir vecie ieradumi, vecais dzīves veids, ar ko jātiek galā, domāšana jāizmaina. Un pankāpenis pie tevis sāk prārīties glābšanas pazīmes. Sāk parādīties dziedināšana un sāk parādīties finansiāla svētība.
2. Korintiešiem 9:8. Dievs var jums bagātīgi dot visādu žēlastību, ka jums ar vienu ir pilnīga iztikšana. Par ko iet runa? Par finansēm, par naudu. Žēlastība, ka jums ar vienu ir pilnīga iztikšana. Cik Dievs man var dot bagātu žēlastību, ka man ar vienu ir pilnīga iztikšana. Un vēl pāri paliek labiem darbiem. Filipiešiem 2:13, jo Dievs ir tas, kas jums dod gribu un veiksmi pēc sava labā prāta. Vienam veicās finansēs, otram neveicās, jo Dievs ir tas, kas dod šo veiksmi. Un sprediķis ir nevienkārši par desmito tiesu vai par upuri. Sprediķis ir par īpašu finansiālu svētību uz tavu naudu. Uz tavām finansēm. Un tas ir pieejams. Tas nav kaut kas, ko Dievs pats vienkārši piešķir. Tā ir apsolījums. Katram mājas, zemē, biznesa, apsolījums katram. Tā ir tava izvēle. Saka, tā ir mana izvēle. Bagāts vai nabags? Tava izvēle. Miljonārs vai vienkārši turīgs? Tur nevienmēr būs tava izvēle. Bet turība vienmēr ir tava izvēle. Miljonārs, tā nebūs vienmēr tikai tava izvēle. Dievs aicina. Dod talants un spējas atsevišķiem cilvēkiem, lai miljonus pelnītu. Ne katrs spējas miljonus nopelnīt, bet katrs spēja, lai viņam ir savu zemi, savs biznes un mājiņa. Tātad žēlstība nav no mūsu darbiem, tā ir nepelnīta Dieva dāvana. Dievs ne tikai brīnumaini glābi. Tu zini, ka mana glābšana bija brīnumaina. Sietam kamerā. Eņģeļu pavadījumā. Eņģeļu kors pat dziedājumā. Brīnumaina. Un jebkurā gadījumā pats lielākais brīnums ir glābšana, kad svētais gars ienāk tevi, izmaina tevi un iekšienes. Un tas pēc tam sāk prādīties tavā dzīvē. Ir arī brīnumainas dziedināšanas. Brīnumainas dziedināšanas. Un tāpat ir brīnumainas finansiālas svētības, draugi. Saki, brīnumainas finansiālas svētības. Dievs rāda finansiālas brīnums. Attiecīgos brīžos pie attiecīgām vajadzībām. Pirmā ķēniņa 17. Pravies Elija. Bada laikā, krīzes laikā, kad viņš slēpās vēl no vajāšanām, ir rakstīts, ka kraukļi viņu baroja. Kad Dievs lika kraukļiem pienest viņam, kā tas izskatījās, es tiešām nevaru saprast, bet tā ir rakstīts Dieva vārdā, lika. Pēc tam Dievs lika, kad tur mainījās situācija, un Dievs saka, ej uz Sareptu pie atraitnes. Ko pie atraitnes darīt? Ko darīt pie atraitnes? Šī atraitne par tevi gādās. Ja domāju, par pravieti, kaut kāda atraitne, kas pati ir nabadzīga, viņi par tevi gādās. Un kad Elija atnāk pie šie te atraitnes, Sareptas atraitne, tā mēs saucam šo te stāstu, viņa ceptur pēdējo plācinīti, pēdējā miltiņa, pēdējā eļiņa, viņa ir tur dēliņš, un viņa saka, šito te mēs uztaisīsim, tagad izcepsim, vairs pēc tam vairs nekā nav, un mēs mirsim, jo bija bada laiks. Krīzes laiks, finansiāla krīze. Nu, lietas nelīd, tā tālāk tur bija problēmas. Bet Elijam Dievs saka, viņi par tevi gādās. Un Elija saka, nu, uztais man arī vienu plācerīti. Viņi saka, bet nav tikai viens sanāk. Uztais man maz plācerīti. Tad no tā viena pēdējā plācerīša arī Elijam uztaisīja maz plācerīti. Un Elija saka, milti tavā krūzē neizsīks un eļļa neaptrūks. Viņa izcep, viņa uzsās Dievu pravietim, Dievu vārdam. Viņa izcep šo pēdējo, no šiem pēdējiem materiāliem, dot to pēdējo plācinīt, Elija ēd, un ir rakstīts, ka eļļa neizsīka, un milti tīnē neizsīka, līdz beidzās krīze. Pārdibiska. Pārdibisks finansiālās brīnums. Bībelē nav tikai dziedināšanas brīnumi, ir finansiāli brīnumi. Otrā ķēniņu, otrā nodaļa.
otrā ķēniņu divi, Elija. Pie Elijas griežās kāda atraitne, kuras vīrs bija pravietis. Ļoti iespējams, ka viņš kalpoja tieši ar Eliju kopā vai zem Elijas. Vīrs nomira, atstāja ar sev parādus, un viņam draudēja atņemt bērnus, dēlus verdzībā, lai samaksātu parādus. Un viņa nāk pie Elijas un saka, mans vīrs bija dievbīgs. Viņš kalpoja Dievam, palīdz man. Un Elijas saka, kas tev ir mājās? Nu, tikai tur krūzes tukšas. Krūze kaut kāda tukša. Saka, ņem to krūzi, ņem arī no kaimiņiem, cik vien var savākt, un ej ar saviem dēliem, ieslēdzies istabā. Viņi paklausa, ņem šīs te krūzes, un viņš saka, lej. Viņš lej eļu, viņa lej eļu, un spielē visu šīs te krūzes līdz, grib vēl nākamo lietu, bet tās viss izbeigušās. Ielēja tik, cik bija tukšās krūzes. Un viņš saka, pārdod, samaksā parādus, un no tā, kas paliek, pati dzīvo. Finansiāls brīnums. Vecajā darībā. Reāls finansiāls brīnums. Reāli Dieva ieaušanās pārdabiska un atbrīvošana no parādiem, no parādas saistībām. Tas ir iespējams. Tā ir īpaša žēlstība, finansiāla svētība. Lukas evaņģēlijā 5 no 1 līdz 8. Kad Jēzus sludināja no Pētera laivas, atcerēs to gadījumu. Jēzus saka, izej jūrā un iemet, lūk, tīklus tur tajā vietā. Pēteris saka, mēs visu nakti esam zvejojuši un nieka neesam dabūjuši, bet uz tavu vārdu es gribu tīklus izmest. Viņš izmet tīklus un saņem lomu un ir rakstīts, ka tik liels loms, ka tīkli plīst un laiva tikko negrimst. Un tā Pētera zvejošana, viņš nebija viens pats, viņam bija palīgi, tas bija viņa biznesa. Pēterim bija savs biznesis, savs zeme un arī savu māja. Jēzus bija galvenieks, viņam bija savs biznesis, savs sāmas, savs biznesis un savu māja. Un savu zeme. Katram izrēlētiem bija savs zeme, savu māja un tā tālāk. Kāpēc ebreji līdz šim brīdim arī rulē? Bagātākie cilvēki pasaulē ir tieši ebreji. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mēs šos te princips, mums ir grūti pieņemt, ar viņu tajos dzīvo. Viņi pat Jēzu noliedz. Bet šie principi strādā viņa dzīvēs. Bija trīs avoti. Vēlns, cilvēks un Dievs. Cilvēks lieto Dievu principu un ir pasakājums svētīts. Bet Dievs to nesvētī, bet principi paši par sevi darbojās. Dievs tur nav. Tā ir cilvēcīga darbība. Lieto Dievu principu, bet Dievam godu no tā nedod. Jāņa 21.11. Jo pēc Jēzus augšā un celšanās. Mācekļi, viss ir beidzies, pēcinim, viss ir beidzies, viņš atgriežas savā biznesā. Viņš zvejo. Un te atkal Jēzus. Šaka, izmet tīkls. Jums ir ko ēst? Nav mums ko ēst. Izmet tīkls. Viņi atkal neko nebija nozvejojuši. Viņš izmet tīkls un atkal velk lomu. Velk tādu lomu, ka nevar tajā brīdī pat izvilkt. Finansiāls brīnums. Mateja 14.42.1. Jēzus paēdina 5000 cilvēks ar 5 maizēm, 2 zivīm. Vēl viņš paēdina arī ar 4 maizēm. Marka 8.19. Jūs neatminaties, kad es tās 5 maizes tiem 5000 lauzu, cik grozi no druskām jūs esat pielasījuši? 12. Ar krestā 7 maizes tiem 4000 lauzu, 7 maizes 4000. Cik pilnu grozu esat pielasījuši? 7. Vienmēr, kad tu nesi savus 5 maizes 2 zivs, vai savus 7 maizes, un dod, un liec uz altāru, Dieva darbam. Dieva darbam. Tad Dievs savus projektus piepildīs ar šo naudu. Pavairo. Un tev pašam paliek pāri. Tik, cik to maz neliksies. Mateja 17.24.27. Jēzus ar Pēteri. Jēzumā Pēteri vid darbinieki pieprasa nodokli.
Jēzus uzskata, ka netaisnība pieprasa nodokli, un taču saka, nu, lai nebūtu par piedaudzību, ej, Pēteri, izvelc zivi, un zivs mutē atradīs zelta gabalu, uz tateri viena. Pēteris iet, nozvejo un samaksā par sevi un par Jēzu. Finansiāls brīnums, draugi. Saki, finansiāls brīnums. Tad viens no Dieva žēlstības veidiem finansiāli ir brīnums tavās finansēs. Kā tad saņemt Dieva svētību savās finansēs? Nu, kā jūs saprat? No jauna tu esi atzims, bet domāšana ir jāizmaina vēl. Dieva vārdam ir jāpielāgojās, ir jātic, un uzvaras ir jāizcīna. Tas, kas tu jau esi, tev ir jākļūt par to. Pirmais ir personīgas attiecības ar Dievu. Un šajā tēmā es neiedzināšos. Nu, nevar būt normāls tev Dieva vadības, ja tev nav PAD. Finansu jautājumos. Jā, Dievs var svētīt, un tomēr PAD tas ir numur viens. Otrs, raksturs un morāle. Raksturs un morāle. Ir nosacījumi tam, lai tiešām Dieva brīnuma finansiāli un finansiāla svētība, tieši pats Dievs pie tavām finansēm, lai darbotos. Ir nosacījumi, un faktiski PAD ir viens, otrs ir raksturs un morāli. Ar ko atšķirās raksturs no morāles? Raksturs ir tavu kopīgo īpašību paradumu kopums. Tas nosaka tavu attieksmi pret cilvēkiem, pret sabiedrību. Un parādās dažādos situācijās un apstākļos. Bet morāli, tas ir dažādas normas, tās reliģiskas normas, bībeles normas, jeb sabiedrībā kādas pieņemtas normas, tā sistēma, kas regulē tavu rīcību pret cilvēkiem. Morāli. Nu, nezodz, ja tur nepārkāp laulību. Tā tālāk, ja neatņem to, kas citam ir. Morāli. Necel neslāvu cilvēkam, ka tas ir morāli. Ja tas. Ne raksturi, bet morāli. Bet es viņi tik ļoti cieši savā starpā saistīti, ka es vienā punktā visu ieliku. Tātad raksturs un morāli. Raksturs un morāli. Un pie raksturu un morāles. Faktiski visas nākamie punkti ir saistīti ar tavu raksturu un ar tavu morālu. Matejs 6:24. Jūs nevarat kalpot Dievam un mantai. 33. pantā. Dzenēties pa priekš pēc Dieva valstības un pēc viņa taisnības. Tad jums viss šīs lietas tiks piemests. Tur ēdienas un tā tālāk un mājiņas un viss tiks pieliks. Krievu tulkojumā un arī skristuri var atrast vārdu mamons. Mamons. Kas ir mamons? Manta. Nauda. Jūs nevarat kalpot Dievam un mantai. Vienu viņš ienīdīs. Nevar kalpot Dievam kungiem. Kungiem. Mamons ir kungs. Vienu viņš ienīdīs, otru mīlēs. Vienam pieķersies, otru atmetīs. Jūs nevarat kalpot Dievam un mantai. Rakstura īpašībai un paradumam tev jābūt ir, ka nauda vienmēr ir tikai līdzeklis, bet ne mērķis. Atceries vienmēr. Saki, nauda nav mērķis. Līdzeklis. Tātad, nauda ir līdzeklis mērķu sasniegšanai. Tikai kā. Pretējā gadījumā katrs cilvēks, kuram mērķis ir nauda, nonāk mamona gara kontrolē. Un tur nevar diviem kungiem kalpot. Šī manta aizvien tev no Dieva klābūtnes. Mamons. Visa ļaunuma sakna ir mans kārība, Bībala saka. Mantas kārība. Un mēs lasām šīs rakstvietas, jo nauda slikta. Nauda ir labi, bet tā nav mērķis. Mēs ceļam draudzes telpas. Un tur ir vajadzīgs ļoti daudz naudas un ļoti daudz arī darba jāiegulda ir. Tiešām daudz vajadzīgs ir. Mums dotajā brīdī pat nav, ja tā sataustām tāda nauda, bet būs. Zini, kāpēc būs? Tas tikai vienmēr, cik es kalpoju Dievam, lai kādas projekts man es nedaru, lai celtu Dievu valstību, tā ir Dieva griba pareizi.
es bez naudas varu to sākt. Dievs sponsorē savus projektus. Es plānoju, es strādāju, es daru, un Dievs pieliek naudu, jo mans mērķis nav nauda. Mans mērķis ir, lai Dieva valstība izplatās, lai mums ir savs nams. Savs. Jo katram ir sava zeme, pareizi vajadzīga. Draudzē, pat par savu zemi vēl nav nemaz. Nu, pagaidām būs tikai savs nams. Un arī viņš jau nav tā pilnīgi mūsu, bet nu, mūsu gan. Lielā mērā tāda mūsu nams. Nu, biznes. Nu, biznes. Draudzē būs, ir un būs. Nu, ne draudzē. Draudz cilvēki, kas to dara. Tāda nauda ir līdzeklis un ne mērķis. Nākamais. Disciplīna un brīvība no atkarībām. Salamana pamācības 21.17. Kas labprāt dzīvo priekos, tam pietrūks. Un kas mīl vīnu un eļu, tas nekļūs bagāts. Atkarības. Ja tev ir ieradumi, raksturs ir ieradumi tavi. Ja tev ir tādi ieradumi, kas ir pretēji ar to, ka tu naudu varētu pelnīt. Tu nevarēsi nopelnīt. Atkarības. Nu, alkoholiem, piemēram. Kur visa nauda paliks alkoholiem? Kur narkomānam paliks? Un tā tālāk. Ir lietas, kas stāna tev priekšā, kāpēc tu to nevar. Un disciplīna. Kas labprāt dzīvo priekos, tam pietrūks. Tā kā tev ir disciplinēta kaut kas jādara, jāpiecerēs un jāizdara kādu konkrētu soļu nākamie. Tu vienkārši dzīvo priekos vai pārtērē. Tu dzīvo pār saviem līdzekļiem. Un tāpēc arī ir, tas ir priekšnosacījums, lai tu varētu saņemt īpaši finansiālu svētību. Un nevajag vainot Dievu. Dievs man mācītais māca, es te noziedoju, bet man nesvētī. Ir citas lietas, kas kur, pats stāv tam priekšā. Dieva svētībai. Nākamais solījumu turēšana. Mateja 5.37. Jūsu vārdi, lai ir jā, jau, nē, nē. Kas pārno tā, tas ir no ļaunā. Ja tu esi cilvēks, kas netur solījumus, sākot ar mazām lietām jau. Ar mazām lietām. Man ir tā, ja es kaut ko pateicu, nu es nezinu, man tas ir... Man tā iegājies, tas ir iekšā. Tā man ir rakstura īpašība, es to noteikti izdarīšu. Nu, ja vien tas pēc tam neizrādās kaut kas stulbs galīgi nevajadzīgs, to viss var risināt, un tomēr, ja mans jā ir jā, un nē, nē. Ja tā nav, tu nevar būt bagāts. Kāpēc? Tev neuzticēsies cilvēki. Uz tevi nevar paļauties. Un biznesa nav iespējams. Un arī naudas plūsma nav iespējama. Ja uz tevi nevar paļauties. Jo tu jau viens pats no zilu gaisa neštām par naudu. Tu cilvēkiem kaut ko dod, un viņi tev kaut ko dod. Tev neuzticās. Jo tas jā, nav jā, un nē, nav nē. 5. Mozus 15.6. Nākamais. Tu aizdosi daudz tautām, bet pats neaizņemsies. Tas kungs tavs dievs, tu ir svētīs. Tu aizdos un neaizņemsies. Un tu valdīsi pār tautām, bet viņi pār tevi nebūs valdīt. Tu esi paņēmis kredītu bankā un pār tevi valda. Valda. Bet Dieva vārds saka, dzīve bez parādiem ir svarīga. Dzīve bez parādiem. Bez kredītiem. Šajā gadījumā es nedomāju, ka Dievs nevar arī pamudināt, ņemt kādu kredītu, kādus atsevišos gadījumos. Un tomēr es domāju, Dieva vārds saka, ka es aizdošu, nevis aizņemšos. Ka es būšu tas, kas aizdod, nevis tas, kas aizņemās. Un tāpēc labāk bez kredītiem. Parādi noteikti būs tas, kas tev kavēs saņemt finansiālu svētību. Romiešiem 13. Nepalieciet neko, nevienam parādā. Nepalieciet nevienam neko parādā, kā vienīgi mīlestību. Es, kad atnācu pie Kristus, es nezinu, kā tu esi rīkojies, bet es, kad atnācu pie Kristus, es biju parādā. Es biju vairākiem cilvēkiem aizņēmies un neādevis un tā tālāk. Ko es darīju? Es sāku atdot pa 2 lati, pa 10 lati es sāku atdot. Es pelnīju pats 2 lati dienā, es sāku maksāt. Man dēls ir. Tajā laikā viņam bija jāsāk iet bendars un tā tālāk. Es pelnīju 2 lati dienā, es no tās naudas sāku maksāt dēlam uzturnaudu. Ko tās mēnesi 10 lati, kas izsmieklis?
es maksāšu šīs mazās summas. Nepalieciet neko nevienam parādā. Tas ir mūsu pienākums. Alimenti nemaksātāji, nedomājat, ka jums Dievs var finansiāli svētīt. Laicīgi nomaksāt rēķini. Laicīgi nomaksāt rēķini par dzīvokli, par visu pārējo. Dar to laicīgi. Nu, tas nebūs, ja tu vienreiz nenomaksās vai piecas reizes. Ne tāpēc nebūs tavs vērtība. Un tomēr, ja tas tavs paradums kļūst tev, tas nozīmē, ka tev vispār tāds paradums ir visu atlikt un uz tev gaidu un tā tālāk. Tā ir slikta īpašība. Es pat, ja es ēdu pusdienas ar cilvēkiem restorānos, es vienmēr, es neatceros pēdējo reizi, ka man kāds būtu izmaksājis, man neviens nekādu nemaksā. Un kāds par mani maksā, man ļoti jocīgi ir. Man ir ļoti dīvaini, ja par mani maksā, es gribu izmaksāt. Es vienkārši gribu to darīt. Un tā kā, nu, un tā kā kāds grib arī varbūt maksāt, man tā jokaina, ka es negribu būt nevienam neko parādā. Un tiem, kam es izmaksāju, jūs arī man neko neesat parādājis, jums vēl var izmaksāt. Jūs jau zināt, ka tā būs vienmēr. Neko nevienam nepaliesiet parādā. Tātad, kā tad saņemt, kas man jādara no savas puses, lai man būtu šī finansiālā žēlstība, brīnuma un tā tālāk, svētība uz manas naudas, uz manas nodarbes, ko es daru. Neņem svešo. Nezodz. Es neesmu zagls, kāpēc Dievs nesvētī. Klausies, ja tu brauc sabiedriskajā transportā par zaķi, tu esi zagls. Tev ir smieklīgi, bet tev nav naudas. Jo tāpēc, jo tu brauc par zaķi, ka tev nav naudas, pareizi. Un naudas nav tāpēc, ka brauc par zaķi. Jo tu zods. Ej ar kājām, draugs. Ļepa to. Tev nekad nebūs naudas, ja tu turpinās zakt. Un ja tā nauda tev būs, ir nenesīs svētī. Saprot, ja cilvēki brauc par zaķi, tu domā smieklīgi, ja, bet uzmanīgi. Tālāk. Tā nav filozofija, bet loģika. Ja tu brauc par zaķi, kāpēc? Tu esi paradis savā dzīvē ņemt to, kas tev nepieder, vai ne? Tev tas nepienākas, bet tu to gribi. Pa zaķi braucēja droši vien ņem arī kredītus un tamlīdz lietas. Pa zaķi braucēja arī kaut ko citu nepiesietu var paņemt. Nu, par kādu tur biznesu, par kādu tur savu māju, ja tu pat biļeti nevar nopirkt godīgi normālā autobusā. Labi, ja kādreiz tur kaut kur jāskrien, tur fiksi ieskrēja un tad tur. Bet esi gatavs maksāt sodu uzreiz. Tev jābūt naudais, brauc par zaķi, ja tu gribi, ja? Bet tad tev ir gatavā nauda uzreiz sodam. Vienmēr kontrolējas nāk, hobā, dod un piķi. Tā jā, tā var. Ir tās teiciens, tu pārbaudi mašīnu, mašīnai atklāj kaut kādu defektu un tas servisa meistars saka tev, tiesa no šīs mašīnas vaļā. Ko tas nozīmē? Ko nozīmē tikt no mašīnas vaļā? Tas nozīmē pateikt cilvēkam, kurš iespējamam pircējam pateikt, šī ir mašīna ar defektu. Nevis iesmērēt. Nekāds nopietnas finansiālas svētības nevar būt šādi tipi cilvēki. Es reiz nopirku tādu sporta variantu automašīnu. Ford Probe. Tāda skaņa bija, ka pa Liepājā pirkstu citu. Kamēr atbrauc no Liepājas līdz Limbažēm, man bija jāpieliek kā 2 litra eļa. Bet es viņu biju nopircis. Nopircis. Man iesmērēja. Ko es daru? Es ielieku sludinājumu, kas viņu pārdod. Nu, es nebraukšu tādu mašīnu, neremontēšu. Ielieku sludinājumu. Un godīga sludinājuma. Nu, nereāli, neviens tāda mašīna nepirks. Un pie tam pa tādu pašu cenu, pa kā es nopirku, nepirks. Protams, loģiski, vai ne? Bet pastāv kas? Finansiāla svētība no Dieva. Pārdeviski brīnumi pastāv.
tiem, kas lūk nenozīdzībā staigā, tiem, kas meklē Dievu gribu, Dievu vaigu un dzīvo pēc viņa principiem. Un notika tā, ka man zvana Džeks, man tā mašīna stāvēja pie, nu, viņa smuka bija ļoti, un īpaši numurs bija, divi cipari bija tikai kaut kā, nu, tāds smuks numurs, un neparasti bija tāds kantājums tāds, tā kā amerikāņiem kaut kādiem tur, ja tāds. Un zvana Džeks, un saka, es gribu to mašīnu. Es saku, bet tā mašīna ir tas un tas, tur eļas grazini, remonts un tā tālāk, vajadzīgs ir, es gribu šo mašīnu. Es gāju ar savu draudzeni vai sievu garām tavai mājai, un manas, bet pirms tam tas notika viss jau. Es gāju garām un redzēju šo mašīnu, manas sieva tā meitene teica, es gribu šo mašīnu. Un tad es skatos SSLV un skatos, tā ir tā mašīna pārdošanā. Un es tev tagad zvanu, es saku, bet viņa ir bojāta, vienalga es saremontēšu, apbrauca, priecīgs, nopirka un aizbrauca. Dievam ir savi ceļi, bet tas nenozīmē, ka regulāri Dievs pēc tam tā te svētīs tevi. Ja tu pats nedomā ar galvu, mašīnu nepārbaudi. Nu, vienreiz to gadījās, bet otrreiz to Dievs teiks, neko es tev nekādu brīdumu nedarīšu. Vienkārši nākamreiz aizvedu uz servisu un pārbaudu visu. Ar tu uzticējies vienkārši cilvēkam, kurš tev apkrāpa. Nākamais punkts. Salamana pamācības 28-22. Cilvēks, kas ar skaudīgu aci dzenas pēc bagātības, tas nezina, ka viņš sastapsies ar trūkumu. Skaudība. Skaudība, bet šajā gadījumā bagāto cilvēku nosodīšana. Bagāto cilvēku nosodīšana. Faktiski ir tā, ja tu esi tas, kas nosoda bagātos cilvēkus, viņš ir valdībā vai kur citur, tur Šlesers, tur Lembergs, tur, es nezinu visu tos miljonārus, un kurš ir miljonārs, kurš nav, ja? Ja tu viņus nosodi par to, ka viņi bagāti, viņi ir zagļi, viņi tur, to, šito, viņi visi piečiņi, ja tu viņus nosodi, tad tu esi tas cilvēks tips, kam nekad nebūs naudas. Jo tu nosodi, ko tu nosodi? Bagātību. Tu nosodi bagātību. Un to, ko tu nosodi, tas nebūs tavā dzīvē. To, ko tu kritizē, kas to nav pieņemams, tas tev arī nebūs. Tad pārtrausam ar bagātu cilvēku kritizēšanu. Kā tev daļa, kā kurš, kā tur, viņš ir maksājis konkrēti cenu, neviens nevar būt bagāts, tās pats Lietuvas kaut kāds, nevar būt vienkārši. Neviens nevar tā vienkārši nozakt un būt bagāts. Manai māsai bija kaut kāds senos laikos, es pirmo reizi braucu 7. Sērijas 5 litru motoru BMW, vēl vecais 7. Tā, zinu, vec pavisam vecais, tas 88. Gada ražoja, vai 7. kaut vai 6. Gads pat bija, ja? Viņš bija nopircis tā fiksi, nopircis, un es braucu pa Tallinas šosei, sēžu blakā, man tā patika tajā mašīnā. Bumers! Es iemīlējos no pirmā acis skatiena bumerā, un līdz šim brīdim mīlu. Es mīlu 7. Sērijas bumerus, 5. Sērijas bumerus, un mīlu arī X sērijas bumerus. Nu. Trešā sērija, tas ir huļigāniem. Arī tos es mīlu, bet ne tik ļoti. Man kā lielam cilvēkam pa mazu viņā ir. Nē, trešajā labi. A tu kāds man apvainosies. Sportā labi. Ok. Mans stāsts apstājās kur? Sēdēja blaks un kaifoja vienkārši. Viņš manai māsai bija sapircis tur audio aparatūru. Nu, bija iepazinusies tur kā Džeku. Normāli Ford Džeks tās bija. Pieklājīgs visu tās kaut kādā mērā. Mašīna, visu nauda pilns. Bet pēc tam es uzzināju, ka viņu meklē. Viņu meklē, viņš kaut kur nospēr 100 tūkstoši lācos, ja neatrot citur, jo? Nu, un dzīvo zaļa dzīvi, bumers viņam viss ir, ja, tur. Un, saprot, tu nevar tā kaut ko dabūt ātri, nu, paņem kaut ko un būt svētīts. Tu nevar būt bagāts, ja tu neesi tās un iekšēnas. Tātad nenosodi bagātos. Nākamais ir čaklums, jeb slinkums. Salamana pamācības 10.4. Gausas rokas dara nabagu, bet čaklas rokas dara bagātu. Nu, vai te ir ko piebilst? Ir jā, katru dienu ir jāvirzās pretiem mērķiem, ir jāstrādā, jābūt čaklam. Jo slinkums dara nabagu. Kad gaidi, kad no
birs no debesīm nauda. 18 gadu vecumā kādu cilvēku, kāds cilvēks, savu dēlu, miljonārs, jeb katrā ziņā, es nezinu precīzi, to apjoms naudas viņu, bet bagāts dēls, izsauc savu dēlu, reālu personu, izsauc pie sevis un saka, lūk šādas vārdas, 18 gadu ir dēlam. Viņš izsauc un saka, dēls, paši labākie gadi manā dzīvē bija, kad gāju uz nosprostajiem mērķiem. Man nekas nebija, bet es gāju uz mērķiem. Un es negribu atņemt tev laimi, un tāpēc es atņemu tev mantojumu. Šis te puika, 18-gadīgais, kuram atņēma mantojumu, no sākumā viņš bija grūtsirdīgs, protams, bet tad viņš saprata un pārorientējās no tēva naudas uz savām spējām un uz to, ko viņš var. Šobrīd šis cilvēks kļuva par MTV ģenerālu producentu. MTV kanāls, ģenerāla producenta. Nu, tikai tāpēc, ka atņēma viņam mantojumu. Čaklums. Nepaļaujies uz citu bagātību, uz ko kāds neviens tā vietā neko nedarīs. Gauss rokas dara nabaga. Čakls bagātu. Nākamais. Desmitā tiesa un upuris. Desmitā tiesa un upuris. Nu, katru svētdienu, kāds no komandas man runā par ziedošanu, par desmito tiesu, tas jau piegriezies visiem. Man tošana piegriezies jau ir visu laiku vienu to pašu pantu. Malahijas, katru reizi Malahijas tas nolādās, un tad tur logus atvērst un nobirst tā svētība, to pārpilnībā. Bet Salamana pamācības 3:9. Dod godu tam kungam arī no savas mantas un piešķir viņam no savu ienākumu pirmajiem. Pirmais. Desmitā tiesa, brīvprātīgās iedojumi. Tad pildīsies tavi šūņi ar pilnību un tavas vīnes piedzis plūdīs pāri malām pāri. Romiešiem 11:16. Ja tavs pirmais guvums ir svēts, tad arī visa mīkla. Ja tu no pirmā, ko tu nopelnīji, tu, ko tu saņem, tavus ienākumus, biznesa firmām, tas nav tava alga, tas ir viss ienākums no tava biznesa. Mēneša ienākums no tava biznesa. Viss. Ja pirmais guvums, katru reizi, kad tu nopelni, tu atdod to desmito daļu un vēl upuri dod, tad pats pirmais guvums ir svēts un Bībala saka, arī visa mīkla, visa pārējā nauda ir svēta. Kāpēc? Ko tu tādas izdarīs, ka tieši tavu naudu vai tavu biznesu Dievs īpaši svētīs un vairos? Zini, ko tu esi izdarījis? Tu esi iedevis finanses Dievu darbam, Dievam. Un nav nepareizi teikt, es nesu Dievam. Nu, ko parasti tev teiks, kāds neticīgs draugs vai radinieks? Ko viņš teiks tev? Ā, tas Dievs ir Mārcis Jensijs tev. Bet nevajag, nu, viņi to var nesaprast, bet biznesa cilvēks arī to sapratīs. Arī viņš šos principus saprot. Bet reāli, tu iedod Dievam darbu, viņa darbam naudu, bet Dieva griba ir, lai ikviens tiek glābs, amen? Lai viņa valstība iet plašumā, un tur vajadzīga ir nauda. Visām īrēm, aparatūram, evangelizācijām, reklāmām, visur vajag naudu. Pilnlaika kalpotāja algām, visur vajag naudu. Tu sponsorē Dieva darbu. Un vai viņš ir interesēts, lai tu vēl vairāk varētu sponsorēt? Dievam vajag tavu naudu? Izrādās, vajag. Nu, no vienas puses neko viņam nevajag, un tomēr vajag. Arī mūsu viņam, mēs esam viņam vajadzīgi, un tavu naudu arī viņam vajag. Un tu zini, ka pat neticīgs cilvēks var iedot Dievu darbam. Un kaut kādā mērā, es domāju, arī viņu var Dievu svētīt. Lūk, kur ir pati galvenā šodienas doma. Mana rēma. Man atklājās pilnīgi, klausies, es dodu Dieva darbam, un viņš tūlīt svētī manas finanses, jo viņš ir ieinteresēts Dieva valstības celšanā. Gribi svētību savām finansēm? Desmitā un brīvprātīgais iedojumi. Negribi svētību? Nu, Malahijas grāmatu zini. Dievs savs vispār to par zagļiem nosauc vispār. Un upuris, kur sākās upuris? Desmitā tiesa nav upuris. Upurs sākās no ziedojuma. Desmitā tiesa tik un tā pieder Dievam.
Dod var nedod tik un tā tā pieder. Ja tu viņu neatdod, vienkārši nav svētības uz tavām finansēm. Dieva svētības nav uz finansēm. Tiem, kas desmito nedod, viss punkts. Protams, varbūt kaut kādi izņēmumi. Nu, tā nebija desmitā, tā bija 30. vai tas bija tikai ziedojums? Jo es nesaprotu to desmitās principu, bet es dodu. Dievs tur tūlīt grib svētīt. Taču arī iepriekšējie punkti ir tikpat svarīgi. Dievs ir labs. Ja pirmais gūmu svēts, viss tavs turpmākais biznes un tavs ir svēts. Dieva svētība tur ir. 1. Timotejam 3.15. Dieva nams, kas ir dzīvā Dieva drauze, patiesības balss un pamats. Kas ir patiesības balss un pamats šeit virs zemes? Kas ir visu svētību, visa labā avots virs zemes? Dievs, bet draudze. Dievs caur draudze ir draudzes vidū. Un tam visam ir vajadzīga nauda. Un Dieva vārds saka, tu zini, kā tur izturēties. Un kur ir jāatnes savu desmitu? Kur ir jāatnes savus ziedojumus, savus upurus? Kur? Malahija saka, kad manā namā, lai arī manā namā būtu barība, tajā draudzē, kur tu saņem barību, savā mājā tu atnes desmito. Kā tiek sadalīts finanses? Faktiski, nereiķināsim tagad to video kasti, malajās kastes. Pa lielam finansēm tā jābūt sadalītām ir, pa lielam. Trīs daļās. Viena trešā daļa ir evanģelizācija, otra trešā daļa ir draudzes uzbūve un visa struktūra. Nu, tehniskā puse visa, nāmi un visa apkope. Un trešā daļa ir pilna laika kalpotāja algas. Ja vecā darības laikā vienīgi, kam neiedeva normālu biznesu savu, bija kas? Pilna laika kalpotāja levīti. Un Jēzus saka, tev nav jāstāj desmitā. Tu gan to jāturpina darīt. Desmitās tiesas princips, tur, kur viņš nav, tur ir atkāpšanās no Dieva. Tur nav pilna kalpotāja, pilna laika kalpotāja nav apgādāti, tur draudze stāv, tur tādā... Pats visu apmēram var iedomāties un saprast. Dieva valstība tur netiek celta, jo tur nav naudas tam. Tur ir cilvēki aptaurēti, kas kristieši no viduslaikiem, kas gaida, ka nauda viņiem birs no debesīm. Vai vispār tic, ka jābūt ir nabagam. Ir kristieši ļoti daudz, kas uzskata, ka jābūt ir nabagam. Man ir bijuši cilvēki, kas saka, mācītāji, tev vispār vajadzēja braukt ar tramvai. Jēzus brauc ar ēzeli. Ēzels tajā laikā bija Mercedes. Pēc iespējām, Dievs Lūk, tāda nauda sadala. Tālāk. Kādā draudzē? Ja cilvēks ir mirušā draudzē, kas neauga, kas neevanģelizē? Ja tu sēji tādā draudzē, dod. Vai Dievs atbalstīs tavas finanses? Padomā loģiski. Ja šī draudze neauga un neizplata Dieva valstība, tu dod tev naudu. Kāpēc Dievam svētīs šādu naudu, ko tu iedeva mirušā vietā? Priekš kam? Tur jau netiek celta Dieva valstība. Tur sasvien, kur nauda aiziet vispār tādā gadījumā? Pareizi? Tātad tikai auglīgā augstnē, augošā draudzē. Saki, augošā. Un ja arī šobrīd kaut kur var neredzēt uzreiz izaugsmi, un tomēr, ka notiek konkrēts darbs, lai augtu nākotnē. Lūk, tādā vidē. Un pārdebisku Dieva iejaukšanos tavā finansēs atnes tieši ne desmitā, desmitā pats par sevi. Bet tieši īpašs upurs, īpašs ziedojums, īpašs upurs. Un ticība, nākamais. Ebrejiem 11.6. pāns, bez ticības nevar Dievam patikt. Bez ticības nevar patikt. Tev ir jātic par savām finansēm. Un kāds vārds ir ticība, jāatgādina mums? Kāds vārds, forma, kāds... Darbības vārds. Ticība ir reāla darbība. Tu reāli strādā. Un es negribu visiem galvas sajaukt, ka visiem savas biznesa jau obligāti jābūt tagad. Tas ir ideāls plāns. Tas ir Dieva ideāls plāns. Man nav ne sava zeme, man nav ne sava māja. Man nav arī savas biznesa, ja godīgi. Man nav nekas. Man ir zini, kas man ir? Man ir mašīna. BMW. Vai, ar X5 mācītāji brauc. Bet, draugi, tas ir viss, kas man ir. Man aitiņ, mans jēriņš.
To pašu grib man atņemt. Skauž. Tiem, kam skauž, tie pašiem arī nav tāpēc arī. Gribi savu X5, tad arī, vai kādu citu tur, nezinu, mēs redzēs 600 vai 500 tur. Gribi, tad sāc domāt tā, cik labi, ka mācītājiem ir tas jēniņš iksiņš. Mēs negribam, ka mācītājiem brauc ar kaut kādu žigulīti tur, kaziņu kaut kādu tur. Nu, labi, okei. Okay. Tā kā es pats vēl esmu procesā. Es esmu pilnīgi atkarīgs tikai no budžetā, tur, kur cik man tur ir iespējas. Viss. Dievs vienmēr par mani ir gādājis. Par draudz vienmēr ir gādājis. Un evaņģelizācijai vienmēr ir bijusi nauda. Un es sapratu, ka ticība prasa baigo spēku tev. Jā. Ticēt, tas nozīmē reāli domāt, dot, ziedot, būt gatavam, strādāt. Tā ir ticība. Ticība tas ir... Iesēt pat pēdējo iespējams un cerēt, ka būs finansiāls žēlstība, brīnums finansiāls. Ir tāds kristiešu miljonārs, es lasīju viņa grāmatu, Dons Ostroms. Un viņš saka, ka, kad viņš iesāka savu biznesu ar sievu, tad pēc 2 gadiem viņš sāka rīkoties sekojoši. Nu, amerikāņu miljonārs. Viņš sāka upurēt tādu summu, kādu viņš vēlējās nopelnīt gadā, tad viņas firma, viņa tur nekustamie īpašumi bija un tamlīdzīgas lietas. Nāmi, nu kā sapīt. Tātad no tās summas, ko gadā firma nopelnīs, nevis viņš kā algu, visa firma, ja? Viss ienākums. Un šo ienākumu, gada ienākumu, viņš sadalīja 12 daļās pa mēnešiem. Tā par nedēļām, un tā katru reizi nes šo te summu uz draudzi. Vēlamā summa, ko viņš grib nopelnīt. Viņš tic. Viņš ļoti daudz par ticību tieši un arī. Un gada beigās vienmēr bija konkrēti tā summa, un vēl vairāk nekā viņš bija ticībā jau pienesis upuru par to, kas vēl nav. Jo kas ir ticība? Pārliecība par neredzamām lietām. Stipra pārliecība par to, kas? Cerams. Un kas ir stipri pārliecība? Es esmu pārliecināts. Tas ir upurs iedodas jau par to, kas tev vēl nav. Tā, es nesaku, ka tieši tāpēc, ka tu upuri iedod, tikai tāpēc tev tas notiek. Bet tā ir ticība, kas darbojas ar šādām darbībām. Tā ir viņa ticība, kas darbojas. Un šobrīd viņš dod ļoti milzīgas summas ticībā. Baigi labi tajā draudzē, ne? Ko? Kur tas, kur Dons, kur atrodas? Būt mums tās dons, ne? Mums būs savi doni. Pareizi. Mēs ar te jauni cilvēki visi tikai sākam. Bez ticības Dievam nevar patikt. Jo kas pie Dieva griežas, nāk ticēt, ka viņš ir un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Saka, Dievs atmaksā. Amen. Un noslēgumā man ļoti patīk savs prediķis. Un es zinu, ka jums ļoti tas uzrunājums patīk un aizgāja. Amen. Dievs sponsorē savus projektus. Un arī Dons Ostroms saka, ka visvērtīgākais ieguldījums nav bankā. Visvērtīgākais ieguldījums ir Dieva valstībā. Dieva valstībā. Un tur parādās pārbis Dieva svētība. Es tam ticu. Tavas finansiālās svētības apmērs, apjoms, ir atkarīgs no tavas spējas dot. Lukas 6:38. Dodiet, tad jums taps dots. Dodiet, tad jums taps dots. Pilnu. Sakratīt, saspaidīt pārim ejošu mēru. Iedos jums jūs klēpī, jo ar kādu mēru tu mēros, ar tādu tev atmēros. Dzirdi? Ar kā tu mēros pats, tā tev arī atmēros. Kāda būs tava ticība, kā tu mēros, tā arī Dievs spēs par to parūpēties. Bet atceries, ka ar cilvēciņiem spēkiem tu arī var nopelnīt. Ar sātana palīdzību arī var nopelnīt. Bet sātana garantijas nedod.
Un cilvēcīgi tev nav nekādas aizsardzības. Ja? Tu dari to bez Dieva. Šodien ir, rītdien. Un vispār, kam tev nauda kalpo? Kādiem mērķiem? Vislabākais ieguldījums ir Dieva valstībā. Otrā korintiešiem 9:6. Kas sīks sēj, tas sīks pļaus. Kas sēj uz svētību, pļaus uz svētību. Galatiešiem 6:7. Nepievilieties, Dievs neļaujas apsmieties. Jo, ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Tad un nepiekusīsim labu darīdami, jo savā laikā mēs pļausim, ja nepagursim. Kāpēc man tagad nav? Kāpēc man nav? Tāds bija pareizais tēls. A, kāpēc man tagad nav? Varbūt tu esi tikai sākumā, ceļā un visā šī lietā. Tu jāuzvēr savu ticību un varbūt arī ir vienkārši tās periods, ka pārbaudījums varbūt kā tos savus. Nu, es gan nedomāju, ka Dievs tā pārbauda. Tagad pazīvo ar nabadzību, es to pārbaudīšu. Nedomāju tā. Dievs grib svētīt. Un arī grūtības Dievs, es domāju, ka nesūta. Es to dzirdēju tikko mašīnās prediķi. Nu, Kristīga radio. Dievs sūta tev grūtības. Es domāju, Dievs nekādas grūtības nesūta. Viņš vienkārši ir, ja tu esi uz mērķiem. Bet ne jau viņš tā, atsūdīšu tev grūtības trīs. Tev vien. A tev piecas. A tev septiņas grūtības. Tev paiesim garām šoreiz. Tev 12 grūtības. A jums pagaidām divas tikai. Ja? Un skatās, kas tev viņam būs. Pārbaudīsim. Es nedomāju, ka tā ir. Dievs grib svētīt un gaida mūsu darbības. Kāds puisis, viņš deva 30% no saviem ienākumiem, no savu tā biznesa, kas viņam bija. Šeit, draudzē. Bet nekā tā īsti tas biznesa viņam tā baigi negāja. Bija kaut kāds periods, vai tad jau tur tādi priecīgi tur bija, un daudz naudas bija parādījušās tur un viss kaut kas. Bet to naudu deva viens darba devējs kaut kur no kaut kurienes. Cilvēks priecīgs, viens darba devējs ir. Tas ir nav ne savu mājā, ne savu zemi, ne savus biznesu, ka to viens darba devējs ir. Nu, ok. Un kaut kad beidzās viss tas skaistais, tas gājiens un tas skaistā nauda. Un bija grūtības finansiālas, un viņš turpināja dot. Es zinu tošne, ka šis cilvēks, viņš ir labsās cilvēks, viņš deva. Un tā svētība nav. Un tad viņš aiziet no Dieva. Nu, nav, nedarbojās tas viss. Es dod, nav. Un vispār vēl citi jāmesli kaut kādi aizēja no Dieva, aizēja. Viņš tā arī pateica, es tagad pats dzīvošu pasaulē. Un aiziet no draudzes, un pēkšņi nedod vairs to ziedojumu, savu to upuru vairs nedod, desmito vairs nedod, aiziet prom, un pēkšņi uzreiz atnāk svētība. Viņš rekā, īstenībā tieši nevajag dot, lai būtu svētība. Kāda ir patiesība? Patiesība ir tāda, ka savā laikā mēs pļausim, ja nepagursim. Un šis laiks pienāca, diemžēl, tikai pēc tam, kad viņš jau bija aizgājis. Tas ir rezultāts tam, ko viņš deva. Ne tāpēc, aizgāju un tagad atnāca tikai tāpēc. Kad tu šeit mācījies, kā to darīt, tu upurēji, tu darīji, tu ticēji, tev palīdzēji, tev uzcēli, tev mācīji, tu mācījies un tikai tāpēc tas tev ir. Un arī turpmāk, kāda būs šī cilvēka dzīve, kāda viņš savu raksturu veidos, vai būs kāds atkrīz, vai nebūs, tas arī viss izšķirs. Vai vispār šī nav turēsies, vai kaut kas attīstīsies tālāk. Tā savā laikā mēs pļausim, ja mēs nepagursim. Šodien tēma bija finansiāla svētība. Uz 5 lapām. Pirmais bija nauda. Ka bez naudas, diemžēl, nekas nav iespējams. Otrais bija tas, ka labklājības avots var būt velns, pats cilvēks un arī Dievs. Un ka Dieva griba ir finansiāli svētīt un lai katram būtu sava zeme, sava māja un savs biznes. Izņemot levītus. Es nedomāju, ka mācītājiem ir jābūt ar biznesu jānodarbojas. Es nedomāju tā. Kaut gan arī izņēmumu kārtā var būt arī tā.
Dieva svētība ir Dieva žēlastība, tāpat kā dziedināšana, tāpat kā glābšana. Un Dievs dara to cilvēku dzīvēs, kas upurē un dod tieši Dieva valstības celšanai finansiālas brīnumus un īpaši savu svaidījumu un svētību uz tavām finansēm. Kāpēc? Tāpēc, ka tu sponsorē Dieva darbu. Un Dievs sponsorē savus projektus. Kā saņemt Dieva svētību? Pirmais ir PAD, otrais ir raksturs un morāle. Un pie tā visa bija, lai nauda nav mērķis, bet gan līdzeklis, lai ir disciplīna un brīvība no atkarībām, solījuma turēšana, dzīve bez parādiem, nezakt, nenosodīt bagātos cilvēkus, būt čaklam un desmitā tiesa un upurs. Obligāti desmitā tiesa un upurs. Tāpat arī, ja es tiešām dodu augošā vietā, kur tiešām Dievs var to arī visu sponsorēt, un ir vajadzīga ticība, jo bez ticības nevar Dievam patikt. Un noslēgumā bija, savā laikā mēs pļausim, ja nepagursim. Un nepievilieties, jo ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Amen. Varat dot skaļu slavu Dievam. Es tev vēlos aicināt. Ja tu nepazīsti Jēzu Kristu kā savu glābēju, ja tu nekad neesi pieņēmis viņu un teicis, lai viņš piedod tavus grēkus un ienāk tavā dzīvē, un ienāk tavā sirdī, tad tu zini, ka šī diena ir tieši priekš tevis, un šī svētdiena ir tieši priekš tevis. Un labā ziņa ir tā, ka šodien tu vari izdarīt to, tu vari pieņemt Jēzu Kristu savā sirdī, atdot viņam savu dzīvi, un tu vari nākt šeit priekšā, ļoti labi, nolieči. Varat nākt šeit priekšā, un mēs kopā lūksim lūkšanu. Es palīdzēšu lūkt, es teikšu lūkšanas vārdus priekšā, un jūs to teiksiet Dievam. Ja tu esi tas cilvēks, kas, ja šodien ir tava pēdējā dzīves diena šeit virs zemes, un tu mirsti, ja tu zini, ka tu nebūsi debesīs kopā ar Jēzu, tāpēc, ka tu viņu nepazīsti, tu viņam nekad neesi teicis jā, tad šodien tu vari izdarīt vissvarīgāko lēmumu savā dzīvē un teikt Jēzum jā un pieņemt viņu savā dzīvē. Ļoti labi. Un tu zini, ka tu, ja pat šodien tu aizēji no dzīves, tu būsi debesīs kopā ar Jēzu, kopā ar Dievu mūžīgi. Jēzus ir ļoti labs. Tev nebūs jānožēlo, ka tu viņam teiksi jā. Jo viņš grib tev dziedināt, viņš grib tev svētīt, viņš grib tev atbrīvot, jo kamēr tu dzīvo šeit virs zemes. Tā kā nāc droši. Nebaidies. Ja tu esi atvedis draugu sev līdz, pajautā viņam, vai viņš zina droši, ka viņš nonāks debesīs, vai viņš pazīst Jēzu personīgi. Un ja nē, tad palīdz viņam iznākt, nāc kopā ar savu draugu. Dievs tev gaida, Jēzus tev gaida. Viņam vislabākais plāns tavai dzīvei. Varbūt ir vēl kāds. Tu neesi pārliecināts par savu glābšanu. Tad tu zini, ka šodien ir tava diena. Šodien ir īstais laiks, jo Bībelē ir teicis, ka šodien ir pestīšanas diena. Un tu nezini, vai pienāks nākamā svētdiena, vai pienāks rītdiena. Neviens mēs neesam līgumu ar dzīvi noslēguši. Tā kā nāc droši. Ja vēl kāds ir, mēs pagaidīsim dažas brītiņas. Ja nē, tad mēs lūksim lūkšanu. Mēs lūksim kopā un es teikšu lūkšanas vārdus priekšā un jūs to sakiet aiz manis un sakiet tos Dievam, jo viņš ir šeit un viņš dzird, viņš arī darīs to, ko mēs lūdzam. Un jūs varat aizvērt acis, lai būtu vieglāk koncentrēties uz lūkšanu. Un tad mēs lūksim. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja šeit virs zemes, kurš nomira par visiem maniem grēkiem, izlēja savas dārgās asins, kurš trīs dienas bija kapā, trešajā dienā viņš augšām cēlās no mirušiem.
tagad ir uzņemts debesīs pie Tavas labās rokas. Un caur svēto garviņu šodien ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Es esmu grēkos piedzimis. Un pats sevi nekādu nevaru izglābt. Tādēļ es lūdzu piedod visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī mani. Ienāc manā sirdī un kļūst par manas dzīves kungu. Paldies, kungs, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Tāpēc, ka Tu mājo manā sirdī. Paldies Tev, kungs Jēzu. Amen. Tie, kas ir zālē, var dot aplausus.